Labdiena! Prieks jūs redzēt šodien tik kuplā skaitā. Man šķiet, ka brīnišķīga diena, lai satiktos un šodien runātu par to tēmu, par ko mēs esam šodien satikušies. Mani sauc Meldra Ginēta, un man ir tas gods šodien būt kopā ar jums, palīdzēt iznavigēt cauri šai dienai līdz pašam vakaram, pulkstens 17:00. Un prieks redzēt tik daudz jūs šodien cilvēkus, kuriem rūp, kuriem nav vienalga un kuri ir atraduši iespēju. Tādā diezgan saspringtā ikdienā atrast laiku un šo pēcpusdienu kopā šeit pavadīt. Mūsu šodienas tāds kopīgais uzdevums ir principā definēt, kādam būtu jābūt agrīnās intervences pakalpojumam, lai taptu tāds reāls atbalsts Liepājas un arī Dienvidkurzemjas reģiona ģimenēm ar pirmskolas vecuma bērniem. Tādēļ es jūs šodien aicināšu ne tikai būt klausītājiem, bet arī tādiem ļoti aktīviem līdzradītājiem. Es ceru, ka mums kopā izdosies un pulkstens 5 mēs aiziesim ar daudz idejām, iedvesmu un tādu labāku sapratni par to, kas šīm ģimenēm būtu nepieciešams. Bet, lai mēs saprastu, kāpēc vispār mēs šodien esam satikušies un kā šis ceļš sākās, es aicināšu Kurzemes ģimeņu atbalsta centra Liepāju vadītāju Gunu Krēgeru-Medni un arī projektu koordinātoru Lauru Jankovsku iezīmēt tos pirmsākumus, kā radās šī doma par agrīnās intervences pakalpojumu. Mēģināšu runāt mikrofonā, un tad jau pēc tam skatīsimies, varbūt kādā brīdī arī pāriesim uz vienkārši skaļāku runāšanu. Kolēģi, prieks visus satikt. Jāsaka, ka tā intensīvā ikdiena ir tāda, ka ar daudziem no jums mēs sazvanamies, ar daudziem no jums mēs sarakstamies, ar daudziem no jums mēs esam varbūt tādā praktiskā sadarbībā, vai ne, jo šeit ir gan bāriņtiesu speciālisti, gan sociālo dienestu darbinieki, gan dažādi jomas speciālisti, gan augstskolas pārstāvji, ja. Vienmēr sakot, no katra lauciņa pa kādam cilvēkam šeit ir, un tas ļoti priecē. Diena ir skaista, nākot uz šejienu bija tāda jau pavasara sajūta gaisā, un arī tiešām tāds liels prieks par to, ka atsaucāties un piekritāt būt šeit, zinot, ka visiem darba ir ļoti daudz, noslodzes ir milzīgas, un vienalga atvēlējāt tādu vai ne šo te pēcpusdienu, lai mēs varētu pabūt kopā pie šiem te galdiņiem, pēc tam jūs arī varēsiet tur tā jau katrs pie galdiņa pastāstīt, kas jūs esat, sīkāk iepazīties. Bet jā, kā jau Meldra teica, mēs šobrīd ar Lauru dosim tādu mazo ieskatu, kāpēc mēs vispār esam šobrīd šeit, un kas tad tas ir par to agrīnās intervences mūsu tādu šo te projektu. Un arī tāds, droši vien vai ne tāds, ko mēs kopā šeit vispār darīsim šajā pēcpusdienā, vai ne, kā viņi mums noritēs. Tas pēcpusdienas plāniņš arī ir uz katra galda uzlikts, ja, tur arī tā ik pa laikam iemetīsim aci laiku, vai ne, tā kā uzmanot. Bet, vai ne, tātad pār mūsu šo te projektu, kurš jau ir uzsācies, un kurā, nezinu vai ar visiem, bet ar daļu no jums pilnīgi noteikti mums sanāks kāda sadarbība. Un līdz ar to šobrīd sanāk, ka jūs esat tādi līdzautori jau šī te, tāda projekta, vai ne, un arī pēc tam vēlāk jau tāda pakalpojuma tapšanai. Šai te domnīcai, ja, šim pasākumam, kurā mēs esam tikušies, mēs esam uzlikuši tādu otru nosaukumu, pēc vārdiņa domnīca, mēs esam uzlikuši nosaukumu katra bērna dzīves stāsts ir pelnījis laimīgu sākumu, un varbūt tā ļoti emocionāli, vai ne, un tam, tā kā kādā brīdī, vai ne, mēs arī sociālā jomā strādājuši, esam tad bišķi nobružājušies, un varbūt tāda emocionāla saukļa nevienmēr, varbūt ir arī tāda mūsu ikdiena, bet kaut kā šķita tomēr, ka tiešām tas katra bērna dzīves sākums ir pelnījis laimīgu sākumu. Vismaz, kā lai saka, tad mēģinājumu, lai tas tā būtu. Un tātad likais manās rokās, to var pagāju uz priekšu, jo pirms domnīcas teicu, es ar šiem neļot draudzējos, tā arī ir. Tātad nedaudz par projektu. Jā, tātad nodibinājums sociāla atbalsta un izglītības
sabiedrības fonds, mēs esam uzrakstījuši projektu, agrīnās intervences 3 soļu programmu, kuru mēs varēsim tātad sākt īstenot šī gada vasarā Liepājā un Dienvidkurzmes novadā. Un projektā ir tādi galvenie soļi, kurus es tā kā, jums šobrīd varbūt tā nepilnībā lasīšu priekšā, bet tomēr ieskicēšu dažus, ja, lai jūs tā kā arī varētu tajās mūsu projekta kurpēs drusku iekāpt, kas varbūt būs palīdzoši arī tajā domnīcas sadaļā. Ja? Tātad projektā mēs esam plānojuši pētīt ārvalstu labo praksi, kā tad citur notiek ar to agrīno intervenciju un agrīnās intervences pakalpojumiem, ko mums jau stāsta jau pieredzējušas valstis, kā tas notiek kaut kur citur. Izstrādāsim pētījuma metodiku vai tādu izvērtējumu metodiku. Mums ir arī pētnieku pārstāvis šodien klāt, un Lieva jau te vēlāk pat par šo runās un stāstīs, jo sociālā jomā un vispār droši vien arī daudzās citās jomās ik pa laikam iezogās tāda, tā kā sajūta, vai tas, ko mēs darām, vai tas, vispār dod kaut kādu rezultātu, vai tas, ko mēs darām, vai tas ir, tā, kaut cik efektīgi, vai kādam ir labāk no tā, ko mēs darām. Un līdz ar to šajā projektā mēs mēģināsim arī ienest to pētījumu sadaļu, ja, tā kā pamērīt, izpētīt, izvērtēt, vai ir kaut kāds vispār rezultāts vai ietekme, ja, vai kā arī vispār viņu pamanīt vai novērtēt. Ja. Tātad izveidosim sociālā pakalpojuma aprakstu, un atkal varētu likties kaut kāda apraksti, kaut kādi dokumenti, papīri, bet tajā pašā laikā katram pakalpojumam, sociālam pakalpojumam ir svarīgs tas ietvars. Ja, šis pakalpojuma rāmis, ko tad mēs īsti ar to saprotam? Kas tad ir šis saturs pakalpojuma? Tātad arī iekārtosim telpu šim pakalpojumam, notiks pats sociālais pakalpojums, šis te agrīnās intervences, un arī tātad, kā jau minēju, paralēli šī te izvērtēšana un pakalpojumu tāda, pētīšana par šo te ietekmi. Tātad par šī brīža situāciju, kur tad šobrīd mēs esam, bet tas vairāk ir no mūsu saifu kurpēm skatoties. Katram jums droši vien ir tā sava sajūta par šī brīža situāciju. Mūsu sajūta ir diezgan tāda ekstremāla šobrīd. Jo mēs sadarbojamies ar diezgan lielu skaitu audžu ģimeņu, ar diezgan lielu skaitu aizbildņu un cilvēkiem, kas ir adoptējuši bērniņus, un mēs katru dienu saņemam ļoti lielu skaitu vēstuļu, kur joprojām tātad tiek meklētas audžu ģimenes vieta tātad bērniem, ja, kur viņi tātad var būt ārpus ģimenes aprūpē. Savukārt audžu ģimenē uzņemtiem bērniem mūsu atbalsta centrs katru mēnesi nodrošina ap 300 dažāda veida speciālistu konsultācijas. Ja? Mums tātad strādā logopēds, Montessori pedagogs. Tad, kad bērns ir ārpus ģimenes aprūpē, mēs šobrīd varam viņam piesaistīt visdažādākos speciālistus. Bet tā mūsu doma ir, ka drusku varbūt, vai ne, tas ir brīnišķīgi, ja? Ka tātad mēs to varam darīt, un ārpus ģimenes aprūpē esošie bērni tiešām arī to ir pelnījuši, un tas ir vajadzīgs. Bet ar šo projektu mēs gribētu, ka mēs šos citus speciālistus un dažādu veidu atbalstu varam piesaistīt bērniem tad, kad viņi vēl nav tajā ārpus ģimenes aprūpē. Jo šobrīd mūsu atbalsta centrs, vai ne, tātad dažādi speciālisti, daudz liels konsultācijas skaits, daudz bērnu ārpus ģimenes aprūpē, bet gribam tātad pakāpties šo solīti atpakaļ, un šis te atbalsta plāns, pēdiņās nosaukums varbūt visdažādākais, mums šķiet, ka ir ārkārtīgi svarīgi, ka viņš ir pirms ārpus ģimenes aprūpes jau. Mazā statistika. Nelasīšu atkal katru rindiņu, bet tātad statistika ir no Bērnu aizsardzības centra analītiskā pārskata par 24. gadu, 25. gada šis analītiskais pārskats vēl iespējams nav tapis, neatradu vēl publiskajā mājaslapā Bērnu aizsardzības centra publiskajā telpā nav vēl ievietots. Un ko tad viņu analītiskais pārskats saka? Viņu analītiskais pārskats saka, ka tātad vislielākais skaits bērnu, kas nonāk ārpus ģimenes aprūpē, ir vecumā no 4 līdz 12 gadiem. Bet šis vecuma posms, tātad arī Bērnu aizsardzības centra analītiskais pārskats arī saka, tātad ir secinājumi, ka tas ir nevis tāpēc, ka tieši šajā vecuma posmā tad atgadās visas lielākās nelaimes, bet vairāk tāpēc, ka tātad tas ir jau vecuma posms, kad bērni sāk kļūt redzamāki sabiedrībai. Viņi iet uz skolu, viņi iet uz pulciņiem, viņi nonāk tātad
jau kādu citu institūciju redzeslokā, un tad, lūk, vai ne, tātad tiek vai ziņots, vai informēts. Bet savukārt, tas pats agrīnais, iespējams, kamēr bērns vēl nav tik ļoti redzams sabiedrībai, jā, ir tāds, kur, tā kā prasītos, ka iespējams mēs varam tā kā reaģēt jau saulaicīgāk. Tādi daži, vai ne, tādi dati no šī analītiskā pārskata. Par tiem terminiem nedaudz. Jā, arī atkal tātad nelasīšu katru rindiņu, bet ko tad mēs īsti ar to domājam šajā projektā, ar šo agrīno atbalstu vai agrīno palīdzību, un ko mēs savukārt domājam ar agrīno intervenciju. Arī tātad par to esam diezgan daudz domājuši, jā, un arī lasījuši dažādu veidu literatūru. Ļoti interesanti mūsu sociālā darba vārnīca, kas ir nesen tā kā izveidota un publiskot arī Labklājības ministrijas mājaslapā, agrīnās intervences terminu nekā neskaidro. Jā, lai gan tur var visu kaut ko atrast šobrīd, jā, vārnīca ļoti veiksmīgi izveidota. Un līdz ar to, mēs šajā projektā tātad vairāk skatāmies un skaidrojam šos terminus tādā veidā, ka agrīnais atbalsts vai agrīnā palīdzība, tie ir dažādi universāli pakalpojumi, kas būtībā var būt pieejami, tā kā jebkuram vecākam un jebkuram bērnam. Bet jau šī agrīnā intervence ir termins, kas jau tā kā vairāk orientējas uz to, kur ir jau pamanīti kaut kādi riski, kādas tātad grūtības. Un arī šajā projektā mēs runāsim par tādiem dažādiem vajadzību līmeņiem. Tas arī ir, vai ne, tie, kas ir skatījuši, pētījuši ārvalstu praksi, tad zina, vai ne, ka ārvalstu sociālais darbinieks vienmēr zinās, kurā līmenī viņš strādā, kurā ģimeņu vajadzību līmenī viņš strādā. Vai viņš strādā jau tur, kur jau ir sarkanais lauks, kur jau ir bērnu tiesības, jau bērnu aizsardzības lauks jau ir iestartējis, vai tur, kur jau ir tādi augstāki riski, vai tāda zema līmeņa vajadzības, kur ir, ja? Mums tas vēl pagaidām ir varbūt tāds diezgan kopā, vai ne viss ļoti bieži, ja? Uz vienu speciālistu, vienu sociālo darbinieku, ja? Tātad arī projektā mēs drusku mēģināsim par šiem te vajadzību līmeņiem tā kā domāt un skatīties tādam skaidrojumam, ja? Jā, tādā vieglākā valodā sakot, vienmēr sakot, tātad agrīnās intervences 3-soļu programma būs tāds saulaicīgs atbalsts vecākiem ar bērniem līdz 7 gadu vecumam, un tātad skatīsimies uz šādiem 3 vecuma posmiem. Pirmais vecuma posms būs no 0 līdz 3 gadiņiem. Tie teikumiņi vairāk ir domāti, tā kā, ko mēs varētu veltīt vecākiem varbūt, lai viņi saprastu, par ko būs stāsts šajā projektā. Tātad otrs vecuma posms būs 3 līdz 5 gadi, kur vairāk mēs runājam par tādu mazo gudrinieku, ja tā kā nosauksim šo posmu, un 5 līdz 7 gadi tāda gatavība mācību sākšanai. Un projektā varbūt gluži bērni pie mums nemācīsies, jo viņi jau iet vai uz pirmskolas izglītības iestādi, bērndārziņu vai skolā, vai ne, gatavojas jau skolu gaitu uzsākšanai, bet ļoti bieži tur ir tādas citas droši vien vēl vajadzības, lai to skolu tā veiksmīgi uzsāktu. Došu vārdu Laurai, kas vēl paturpinās par mūsu kopējo ietvaru. Jā, es esmu Laura, sveiki, man tiešām patiesi prieks jūs šodien šeit redzēt. Un tik kuplā pulkā, paldies tiešām, ka jūs šeit esat, un tas ir ļoti, ļoti svarīgi, jo labas un nozīmīgas lietas mēs varam veidot tikai un vienīgi kopā. Un kā jau Gunā ieskicēja tādu vispārīgo ietveru, mēs speciālisti ļoti labi saprotam šīs lietas, taču ir vēl viena būtiska lieta. Mūsu mērķa grupa, cilvēki, ar kuriem mēs strādājam, tātad šīs ir ģimenes. Ģimenes, kurās ir vecāki, ģimenes, kurās ir bērni, vai ne? Un mums ir ļoti, ļoti svarīgi aizsniegt viņus un uzrunāt viņus. Tāpēc viena no lietām, ko mēs arī darām projekta ietveros, rūpējamies arī par šo te publicitāti arī sociālajā vidē. Un jūs varat redzēt, jums uz galdiem ir tādi nelieli flyerīši, jā? Tur ir īsts apraksts par projektu. Un otrajā flyera pusē jūs varat redzēt gan mūsu mājaslapas adresi, gan arī, protams, QR kodu, caur kuru jūs varat ātri un ērti nokļūt mūsu projekta mājaslapā.
kur jūs varat iegūt informāciju par to, vairāk par mūsu projektu, vairāk par iespējām un pakalpojumu, arī par mūsu komandu un arī par dažādām citām vēl vērtīgām lietām. Tā kā mēs tiešām aicinām jūs ieskatīties gan mūsu mājaslapā, gan arī lūdzu ieskatieties arī mūsu Facebook lapā un piesakojiet, jā, lai jūs varat arī redzēt aktualitātes, kuras ir un būs arī turpmāk. Jā. Tā. Nu, lūk, un gan mēs, gan jūs, mēs visi kopā esam šeit ar vienu mērķi, lai palīdzētu, lai iedrošinātu un lai atbalstītu tos, kam tas ir visvairāk vajadzīgs. Jo mēs zinām, ka tās ģimenes, ar kurām mēs strādājam, ir ģimenes, kurām šis atbalsts ir ļoti nozīmīgs. Pat tad, ja varbūt reizēm viņi to nemaz sākumā nezina. Un mūsu vērtības raksturo cieņu un pieņemšana, protams, darbs, kas ir vērsts uz bērnu interesēm, atbalsts ģimenei kā sistēmai, nevis tikai vecākam vai tikai bērniņam. Un, protams, tā ir savstarpēja sadarbība. Jā, un vēl par mājaslapu. Viena no mājaslapas sadaļām ir resursu sadaļa, kurā jau šobrīd ir pieejamas vairākas intervijas, raksti, ļoti vērtīgi tieši saistībā ar projektu saistītām tēmām. Kā piemēram, jau minētās pētnieces, kuras mēs dzirdēsim arī šodien, ir sniegušas interviju, kurā tādā ļoti saprotamā, skaistā, skaidrā veidā viņas ir paskaidrojušas par to, ko tad īsti nozīmē šis sociālais pētījums, kāpēc tas ir būtisks un nozīmīgs sabiedrībā. Un šodien mums būs brīnišķīga iespēja par to dzirdēt un uzzināt vairāk gan no Ievas Skubiņas, gan no Ievas Cēburas, bet aicinam arī ieskatīties mājaslapā un izlasīt. Tāpat arī mums ir bijusi intervija ar psiholoģi Edītu Ozolu. Pieļauju, ka daudziem no jums tas jau ir ļoti labi zināms un dzirdēts vārds. Vai jūs zināt, kas ir Edīta Ozola un ko viņa labi ir izdarījusi? Edīta Ozola ir tas cilvēks, kura Latvijā, varētu teikt tā, ieveda bērnu emocionālo audzināšanu. Ja? Un pateicoties viņai un viņas komandas darbam, šis pakalpojums, šis kurs ir arī ļoti veiksmīgi ticis iekļauts pie mums Latvijā. Un kā pati Edīte teica, tad arī šis bērnu emocionālās audzināšanas kurs būtībā arī ir agrīnā intervence. Nu, lūk, un tad vēl varam redzēt, ka tur ir arī dažādas intervijas arī ar vienu no mūsu speciālistēm Evitu, kuru arī mēs dzirdēsim dienas otrajā pusē, un kur vairāk runā tieši par darbu ar pašām ģimenēm, ar bērniņiem un vecākiem. Jā, tātad aicinām jūs ieskatīties, sekot līdzi. Un mēs neesam šajā visā vieni. Šis projekts tiek īstenots Eiropas sociālā fonda plus līdzfinansētā pasākuma atbalsts jaunām pieejām sabiedrībā balstītas sociālo pakalpojumu sniegšanā ietveros, un pasākumu ieviešanu nodrošina Sabiedrības integrācijas fonds. Tā kā liels paldies viņiem, paldies par šo arī tādu iespēju, ka mēs varam virzīties uz priekšu un darīt labas lietas. Vēl paldies par šo ieskatu. Un es domāju, ka ir pienācis laiks ķerties versim pie ragiem. Mums šodien būs brīnišķīga iespēja mazliet dzirdēt par to, kā šo pakalpojumu realizē un attīsta ārvalstīs, jo ritenis nav jāizdomā no jauna. Lūkosim labāko, kas ir pieejams ārpus mūsu valsts robežām un kā tas notiek citviet pasaulē, un par ārvalstu praksi agrīnajā intervencē pastāstīs sociālo zinātņu doktore
Latvijas bērnu labklājības tīkls biedre Ieva Skūpiņa. Ieva mums pievienosies attālināti, cik tas pasaules vietas, ļoti tematiski, mēs viņu redzam. Ja jums rodas jautājumi viņas runas laikā, es uz lapas uzrakstīšu savu telefonu numuru, jūs man droši varat atsūtīt WhatsAppā vai īziņā un savu jautājumu. Ja mums pietiks laiks, es viņu uzdošu. Drosmīgajiem, protams, būs iespēja arī uzdot jautājumu no zāles, un tad es mēģināšu viņu Zoomā pārtranslēt Ievai. Labi, tad klausamies, skatāmies un dodam vārdu Ievai, dodam zīmi. Ieva, skatuve ir jūsu. Paldies, Māra. Dārgie kolēģi, labdien! Es tūlītās šēroju savu prezentāciju. Un tad mēs arī ķersimies pie darbiņa klāt. Tā. Vai jūs visi redzat? Jā, es jūs nedzirdu, bet es pieņemu, ka jūs visi redzat. Tātad mans uzdevums šodien, tātad Ieva Skūpiņa, es esmu pētniece, šobrīd strādāju arī Briselē, bet vienlaikus cenšos saglabāt saikni ar Latviju un ar savām zināšanām un ekspertīzi no diasporas savukārt perspektīvas palīdzēt un jo īpaši atbalstīt bērnus ar ģimenēm Latvijā. Tad mans uzdevums jums pastāstīt par šīta projekta pagaidām, es gan ceru šīta projekta ilgtspēju, bet tādu sadaļu kā ārvalstu praksi. Manās 30 minūtēs, kas varbūt nedaudz ilgsies, es pieskaršos tādiem 3 apjomīgiem punktiem. Pirmkārt, mācīties no ārvalstu pieredzes, ko tas nozīmē un kāpēc vispār to darīt. Tad es vēlētos pastāstīt par 3 ārvalstu prakses piemēriem, kas ir Dānijā ģimeņu klubi, Vācijā tā būs Minhenes funkcionāla attīstības diagnostika, Anglijā tādas vairākas sistēmiskas vecāku atbalsta pieejas. Un, protams, kā klasiski tādā prezentācijā noslēgšu ar secinājumiem un rekomendācijām. Man ir jāsaka, ka manā gadījumā, manuprāt, slaidi ir nedaudz piesātināti ar informāciju, bet man likās ļoti būtiski atstāt to jums, lai tad, kad šis pasākums beidzās, jūs varat doties uz savām darbvietām un iespējams arī pārdomāt kādu daļu no iegūtās informācijas. Lūk, tātad mācīties no ārvalstu pieredzes. Kas uzreiz noteikti ir jāsaka? Tas noteikti nenozīmē, ka mācīšanās ir kopēšana. Ja mēs noteikti nekopējam ārvalstu pieredzi, mēs noteikti to nedarīsim arī šajā projektā, bet ļoti būtiski saņemt šo iedvesmu, saprast, kas ir tās problēmas, ko valstis risina ar agrīnu intervenciju, kā valstis strukturē programmas, pakalpojumus, kādi ir ieviešanas priekšnosacījumi katrā valstī, jo mēs zinām, ka ir valstis, kuras ir ļoti atvērtas dažādām agrīnām iniciatīvām, savukārt ir citas valstis, kas ļoti koncentrējās jau uz tādu izteiktu riska ģimeņu atbalstu. Svarīgi tāpat ir saprast, vai programmu ietekme un tas, ko viņas ir izdarījušas atbalstam ģimenēm, ir un tiek mērīta, kā arī, protams, ir svarīgi saprast to, kas nedarbojās un kādi ir tie riski un ko mainīt. Ja? Un kāpēc to vispār darīt? Noteikti tāpēc, lai neizgudrot riteni no jauna, lai izvairītos no pieļautajām kļūdām, lai saprastu, kādi Latvijas gadījumā ir šie sistēmiskie priekšnosacījumi, lai balstītu lēmumus pierādījumos ne intuīcijā tikai, un šī visa rezultātā, lai pātrinātu kvalitatīvas pārmaiņas. Lūk, un tad pieskarsimies trīs tādiem piemēriem. Protams, šie piemēri nekādā gadījumā nav kaut kādi vienīgie, īstākie, vislabākie, bet mums viņi šķiet tādi iedvesmas vērti. Un pirmkārt, Dānija, kā mēs zinām, viena no Skandināvijas valstīm ar tādu ļoti spēcīgu, stabilu sociālo atbalsta sistēmu, ar ko Dānija mūs īpaši piesaistīja kā pētniekus, skatoties ārvalstu pieredzi, ir Dānijā tādi ģimeņu klubi, kas ir specifiski vērsti galvenokārt uz pirmajām 1000 dienām bērna dzīvē, tātad pirms piedzimšanas līdz 3 gadu vecumam, bet varbūt arī līdz 4-5 gadiem bērniem. Lūk, un galvenais mērķis tātad ģimeņu klubiem stiprināt vecāku kompetenci, sociālo kapitālu un piederības sajūtu. Un tad visticamāk
child, un tad es mēģināju pārtulkot latviski, kad ikvienam ir roka jāpieliek, lai lielais darbs uz priekšu tiek, kas šajā gadījumā ir bērna audzināšana. Un tas nozīmē, ka ģimeņu klubi ir kopienā balstīti atbalsta pasākumi. Un šo te modeli, līdzīgi kā mūsu gadījumā, pie kā mēs strādājam šobrīd, ir attīstījusi kāda NVO, Time Mary Foundation Dānijā, sadarbībā ar pašvaldībām. Tas noteikti nav terapeitisks pakalpojums, bet strukturēta sociāla intervences. Tātad ar perspektīvu no sociālās jomas. Lūk, kopienā balstīts, kā es minēju, atbalsta modelis ģimenēm ar bērniem, mērķēts primāri sociāli jūtīgām ģimenēm, un galvenokārt tās ir regulāras vecāku bērnu grupu tikšanās, un atbalsts tiek sniegts praktisks, cilvēcisks, nevis klīnisks atbalsts. Un ja mēs pastamies uz šo te ģimeņu klubu tām priekšrocībām, tad pirmkārt tā ir struktūra, tās ir regulāras, vismaz 2 reizes mēnesī šajā gadījumā tikšanās 5 līdz 8 ģimenēm grupām, vecākiem ar bērniem, šeit ir minējuši 6 gadus, bet kā tā ir tā augstākā robeža, grupiņas tiek dalītas atbilstoši bērnu vecumam, ilgums vairāk mēneši, bet tā var arī pat turpināties, bērniem pieaugot, un kā norāda šie te programmas īstenotāji, tieši šī turpināmība, ka ģimenes jau vienu otru iepazinušas, ka ģimenes jau iepazinušas šos te facilitātorus, ir tas, kas nodrošina programmas ilgtspēju, jo uzticēšanās ir ļoti, ļoti svarīga ģimenēm. Un grupu vada facilitātors un arī brīvprātīgie, kas piesaistīti no kopienas. Saturs, strukturētas aktivitātes vecākiem un bērniem, vecāku savstarpējais atbalsts, kur veidojās šī sociālā kapitāla attīstība, tiek stiprinātas ikdienas prasmes un tiek īstenotas kopīgas maltītes, kas īpaši veicina piesaisti vienam otram. Un ļoti, ļoti svarīgi, ko arī uzsver ģimeņu klubu izstrādātāji un viņu tā kā veiksmes garantija, ir tas, ka tieši šīs ilgtermiņa attiecības ar un starp ģimenēm ir tas veiksmes faktors galvenais, un pakalpojums tiek integrēts pašvaldību sociālajā darbā. Ko mēs tad varam mācīties no Dānijas pieredzes? Tādi 4 galvenie punkti. Agrīnā intervence nav tikai viena atsevišķa programma, viens atsevišķs projekts, bet tas var būt, un tas arī ir ļoti veiksmīgos gadījumos tāds pastāvīgs kopienas struktūras elements. Ģimeņu sociālā izolācija ir risks bērnu attīstībai. Es domāju, ka tas mums ir noslēpums, ka tikai sākot bērndārstu, tas būtībā bērniņš parādās tādā, mēs jau teikt, institucionālā līmenī redzeslokā citiem cilvēkiem. Bet grupu darbs mazina šo te risku. Es atvainojos. Kad ģimene paliks sociālā izolācijā un mēs nepiefiksēsim pietiekami laicīgi bērniņa attīstību. Programmas veiksmes pamatā ir zemes slieksnis iesaistē, kas nodrošina lielāku iespēju līdzdalībai. Ja, tātad nav nepieciešama ne diagnoze, nekāda īpaša krīze. Ģimenes tiek uzaicinātas no dažādu speciālistu puses, tas var būt gan ģimenes ārsts, gan kāda vecāka brāļa māsas skolotājs, gan arī sociālais darbinieks uzaicina dalību šajā te brīvprātīgajā programmā. Ilgtspēja pēcsacība, jā, galvenais faktors tas, ka šis modelis ir integrēts pašvaldību darbā un tas nav viens atsevišķs projekts. Lūk, attiecībā uz Vāciju mums likās ļoti, ļoti svarīgi papētīt šo te Mīnhenes funkcionālo attīstības diagnostikas testu, kas jau šobrīd tiek izmantots vairākās vietās Latvijā. Tā skaitā ir izmantots līdzšinējā agrīnās intervences programmā Liepājā māmiņām un mazajiem bērniņiem un pierādījis sevi efektīvu esamu. Tātad Mīnhenes funkcionāla attīstības testa mērķis ir savlaicīgi identificēt attīstības aizkavēšanos un riskus, lai nodrošinātu agrīnu atbalstu. Kas tas ir? Tātad tests izstrādāts Mīnhenes universitātē, protams, tas ir standartizēts agrīnās bērnu attīstības novērtēšanas instruments, paredzēts bērniem no 0–3 gadu vecumā, plaši izmantots pediatrijā un agrīnās intervences sistēmā Vācijā. Viņi šo sauc par early help, šo agrīno palīdzību, un tiek arī plaši izmantots citās valstīs, tā skaitā, piemēram, Polijā, un, kā mēs zinām, arī Latvijā. Un instruments ļauj agrīno intervenciju padarīt mērķētu, līdz ar to
novērtējam viņa attīstību un varam jau sniegt pirmās intervences. Kā rezultātā mēs samazinām subjektīvus lēmumus. Un ko tad mēs varam mācīties no Vācijas pieredzes? Atkal šie 4 tādi punktiņi, kas, manuprāt, ir ļoti, ļoti svarīgi. Agrīnā intervence sāks ar agrīnu identificēšanu, un bez zinātniska skrīninga mērķēta intervence nav iespējama, vai viņa nebūs tik efektīva kā ar zinātnisku skrīningu. Ļoti būtiski ir starpnozaru sadarbība, jo, teiksim, Vācijas šī Mīnchenas testa gadījumā skrīnings tiek veikts sociālajā sistēmā, un tas sniedz iespēju secīgam atbalstam pēc tam veselības sistēmā. Ja? Objektivitāte, standartizēti instrumenti mazina profesionālo subjektivitāti, tātad pierādījumos balstīti, zinātniski pārbaudīti, vairāk kā testēti rezultāti, un mēs varam izvairīties no profesionālās subjektivitātes, kas katrā nozarē, protams, pašsaprotami ir klātesoša, tā skaitā arī pētniecībā. Un sistēmiskā loģika ir skrīnings, nosūtīšana, pēc tam ir intervence, un tad intervences rezultātu izvērtēšana, un tas atkal var turpināties atkarībā no bērna vecuma. Lūk, un Anglijas pieredze mums likās tāda ļoti savdabīga, ļoti piepildīta ar dažādām programmām, dažādiem pakalpojumiem, un tāpēc es jums vēlētos pastāstīt pavisam īsi par 3 no tiem, un, protams, vairāk varēs iepazīties arī mūsu pētījuma ziņojumā. Lūk, bet tātad galvenais uzsvars ir uz sistēmiskām vecāku atbalsta pieejām. Sure Starts, kas ir tāda programma, ar ko paši angļi ļoti lepojās, tātad latviski tulkojas kā pārliecinošs sākums, kas nozīmē, galvenais mērķis ir veicināt ģimeņu labklājību un bērnu attīstību līdz 4-5 gadu vecumam, attīstot viņu mācīšanās spējas, veselību un sociālās prasmes, un atbalstot vecākus viņu aprūpes lēmumus. Tātad, kas ir pārliecinošs sākums? Tas ir holistisks agrīnās bērnības atbalsts. Ja, tātad sociālie pakalpojumi, veselība, izglītība bērniem un viņu vecākiem. Ļoti būtiski, ka paši sociālie darbinieki no Anglijas viņi uzsver, ka vecāki šajā programmā ir kā eksperti bērnu attīstībā. Un vecāku prasmju stiprināšana ir galvenais programmas uzdevums, lai viņi pēc tam varētu ilgtermiņā palīdzēt saviem bērniem augt par veseliem, laimīgiem un pašpietiekamiem pieaugušiem. Kopienai pielāgoti, katrai atsevišķai kopienai pielāgoti, pastāvīgi pieejami pakalpojumi bez stigmatizēšanas. Ja mēs nestigmatizējam nekādā gadījumā, kā viņi uzsver. Koordinēts atbalsts, kas papildina esošos pakalpojumus un nodrošina saulēcīgu palīdzību. Tātad būtībā tāda bāzes programma, kurai vēl klāt pievienot dažādas citas programmas. Anglijas gadījumā tas ir Triple T un Incredible Years. Es pieļauju, ka šīs programmas, par kurām jūs varētu arī būt dzirdējušas, jo viņas ir starptautiski ļoti pazīstamas. Latvijā pēdējos gados ik pa laikam izskan Incredible Years. Igaunija šo programmu ir tulkojusi, ir apmācījusi, ir izmantojusi kādu laiku. Par pašreizējo situāciju man ziņa gan nav. Tātad programmas ir vienlaikus līdzīgas, vienlaikus atšķirīgas, bet abu šo programmu mērķis ir nodrošināt pierādījumos balstītu atbalstu vecākiem, kas tad savukārt preventīvi mazinātu bērnu uzvedības problēmas un stiprinātu ģimenes funkcionēšanu. Tātad strukturizētas vecāku atbalsta programmas ar noteiktiem manuāļiem, noteiktiem dokumentiem, noteikti strukturētu programmu saturu, mērķētas uzvedības un audzināšanas attiecīgu uzlabošanu, integrētas pašvaldību un bērnu tiesību aizsardzības sistēmā. Lūk, un kopīgais skaidra pārmaiņu teorija, tas nozīmē, ko nozīmē pārmaiņu teorija, tas nozīmē, ka mums no sākuma ir noteikti programmas mērķi, pēc mums ir noteikti programmas rezultāti, programmas aktivitātes, un mēs tā kā skatāmies, lai visas šīs aktivitātes vērst uz mūsu programmas rezultātiem. Strukturēts saturs, apmācīti facilitatoru programmu īstenošanai un izvērtēti programmu ietekmi uz mērķgrupām. Šīs abas programmas Triple T radījās Austrālijā un Credible Years Amerikā. Viņas ļoti pārliecinoši pierāda savu efektivitāti. Vēlreiz vēlos uzsvērt, ka nekādā gadījumā mēs nedomājam, ka viņas būtu jāpieņem Latvijā, jo programmas ir finanšu ļoti ietilpīgas, bet mēs noteikti varam mācīties no šo programmu labās prakses. Šeit man ir pāris slaidiņi par katru no programmām, bet burtiski pāris punkti. Tātad Triple T gadījumā tas ir 5 līmeņu
vajadzībām. Tās var būt gan grupu nodarbības, gan individuālas konsultācijas, gan arī digitāli formāti dažādi. Mērķis programmai ir daudzveidīgas. 0–12 gadu bērnu vecums ir tā klasiskā mērķa grupa, 0–5 gadi tiek uzskatīti par tādu agrīnās bērnu attīstības programmām, un ir dažādas versijas šīm programmām, 6–12, protams, ir skolas vecums, un arī jau ir pievienojusies 12–16 gadu programma, kas ir tīni pusauģi. Ja? Tātad mēs redzam, ka šī programma arī būtībā līdzi aug tiem bērniem, ar kuriem viņi ir sākusi no paša dzimšanas programmu. Ir arī specializētās versijas, īpaši fokusētas uz vecākiem ar bērniņiem līdz gadam, arī bērniņiem ar attīstības traucējumiem vai bērniņiem ar kādām trauksmes grūtībām, un tā skaitā ir programma vecākiem ar īpaši paaugstinātu risku, kas saucās Pathways PPP, un tas ir domāts, ja ir, teiksim, dusmu regulācijas grūtības vai vardarbība ģimenē, tad šīs programmas sniedz atbalstu tā ļoti mērķēti, fokusēti un intensīvi. Un kā darbojas Incredible Years? Tātad ar lielāku akcentu uz tādu agrīnāku bērnības posmu, 0–5 gadi, 6–12 arī, bet īpaši spēcīga ir šīs programmas ietekmes un pierādījumu bāze 3–8 gadu vecumam bērniem un viņu vecākiem. Un, kas, manuprāt, likās tā ļoti saistoši, ļoti pārdomu vērti Incredible Years programmā, kad protams, ir vecāku programma, kas, protams, vērst uz vecāku kompetencēm aprūpē, pozitīvu uzmanību, attiecību stiprināšanu, efektīvu robežu noteikšanu un tam līdzīgi. Ir bērnu programma, kas vērst uz bērnu attīstību un labbūtību, un ir arī programma skolotājiem klasē, kas nozīmē, ka notiek šī pārnese vai konsekvences starp mājām un izglītības vidi. Ja, kas savukārt būtiski var mazināt gan visu bullyingu, mobbingu skolās, gan arī stiprināt skolotāju labbūtību. Ja mēs runājam, teiksim, par izglītības vidi un izglītības labbūtību, tad tie ne tikai skolēnu labbūtība, bet, protams, pārējo visu izglītības darbinieku un atbalsta personāla labbūtība tai skaitā. Un, ko tad mēs varam mācīties no Anglijas pieredzes? Tas nozīmē, ka efektīvs atbalsts ir universāls atbalsts plus mērķēts atbalsts. Ja? Tātad universāla vecāku atbalsta pieejamība ikvienam, kam tā var būt nepieciešama, līdz pat mērķētām intensīvām intervencijām riska ģimene. Ja? Tātad mēs pielāgojam vajadzības vai pielāgojam programmas vajadzībām un nesniedzam ārkārtīgi intensīvu atbalstu tur, kur tas nebūtu nav nepieciešams, tādējādi iztērējot milzīgus resursus. Agrīna intervencija kā politikas prioritāte, un tas ir ieguldījums ilgtermiņa sabiedrības attīstībā. Un jāatzīst, ka arī integrējot, teiksim, šo sociālos darbiniekus no Anglijas, viņi atzīst, ka diemžēl ļoti spēcīga ir politiskās vides ietekme uz to, kādu pakalpojumu, kādas prioritātes tiks izvirzītas, un, teiksim, ilgstoši strādājot sociālajā sektorā, var arī redzēt šīs sekas kādām noteiktām politikas izvēlēm. Tā ir, un tas arī, protams, Latvijas gadījums. Tātad vēl, ko mēs varam mācīties no Anglijas pieredzes, noteikti pierādījumos pētījumos balstīta programma izvēle, lai būtu šīs izmaksas un ieguvumi jēgpilni, ja, un arī tiek mērīti rezultāti. Jāatzīst gan, ka bieži rezultāti tiek mērīti par to, kā šīs programmas vērtību novērtē paši programmā iesaistītie sabiedrības locekļi, ja mēs tā varētu teikt, pašas ģimenes. Vai viņas jutās pieņemtas, vai viņas jutās uzrunātas, vai viņas saņem vajadzīgo informāciju, vai viņas vēlētos turpināt. Ja, tā kā ne tikai ar skaitļiem par dalību, bet vairāk arī daudz tādu subjektīvu vērtējumu. Un starpnozaru sadarbība vietējā līmenī lielu lomu pašvaldībai, integrējot sociālās izglītības un veselības jomas atbalstu, bet Anglijas gadījumā, kā paši uzsvērs sociālajie darbinieki, ik viens no sabiedrības var piezvanīt sociālo dienestu un pateikt, ziniet, man liekas, tur kaut kas īsti nav kārtībā, un viņiem ir daudzas pieredzes, kur tie ir bijuši taksisti, kur tie ir bijuši pēc santehniķi, kur iekļūst mājā, protams, jo sniedz palīdzību, tā kā ikvienam ir jāiesaistās. Lūk, tuvojoties noslēgumā manai tādai diezgan dinamiskajai prezentācijai, vairāk tādi kopsavalkošie aspekti, ko būtībā jūs
intervence var sākties ar agrīnu identificēšanu, un tā būs visefektīvākā. Jo bieži vien nokavējot šo agrīno identificēšanu, palīdzība bieži nāk par vēlu, un pastāv liels risks, ka resursi tiks izmantot neefektīvi. Ja? Protams, jebkurā brīdī, jebkurā vecuma grupā sniegt atbalstu bērnam ir vērts, un par to vispār nav runa, bet tas, ko pierādījuši arī dažādi starptautiski eksperti, kad jo agrīnāk tiek sniegts atbalsts savlaicīgāk, jo tā ietekme ir lielāka. Agrīnai intervencijai jābūt strukturētai un skaidri definētai. Ja? Tātad tie nav kādas brīvas interpretācijas pakalpojumi, bet arī, ko uzsvēra sociālai darbinieki no Anglijas, skaidra, precīza mērķa katram pakalpojumam, noteikta intensitāte un strukturēts saturs. Mēs esam sagatavojušies, mēs zinām, ko mēs darīsim, katru reizi mums ir plāns, mēs nenākam vienkārši pabūt kopā. Efektīvs atbalsts, kā jūs minēju, universāls, mērķēts, intensīvs, atkarībā no nepieciešamības, vajadzībās balstīts, vajadzībām pielāgots atbalsts. Un tas, ko arī rāda visas šīs analizētās valstis, visas arī valstis tās, ko mēs tā kā sākumā, par kuru analīzi padziļināt domājām, pierāda to, ka vecāku atbalsts ir centrālais instruments. Visas programmas ir fokusētas uz vecāku prasmēm, attiecībām un ikdienas audzināšanas kvalitāti, jo tieši vecāku atbalsts, vecāku zināšanas, vecāku kompetences ir tas, kas rada vispaliekošāko ietekmi un noturīgākās pārmaiņas bērnu uzvedībā un attīstībā. Protams, ideālā gadījumā vai tādā pārdomātā izmaksu efektīvā gadījumā agrīna intervence nav tikai viena atsevišķa programma, viens atsevišķs projekts, tā ir kā pakalpojumu sistēma, kas aptver dažādus risku līmeņus, apvieno šos universālos, mērķētos risinājumus un piedāvā elastīgu intensitāti. Citos gadījumos tā ir tas vienkārši ir atbalsts, bet citos gadījumos tā ir arī terapija, kad notiek uzreiz arī sadarbība ar citiem sektoriem. Un agrīna intervence ir kā politikas prioritāte, kas ir ieguldījums ilgtermiņa sabiedrības attīstībā. Šeit būtībā šīs te rekomendācijas jau vairs nefokusējās tikai uz mūsu konkrēto projektu, pie kura mēs šobrīd strādājam, kurš attīstās un veidojās un būs ļoti vērtīgs, bet tās jau tā kā skatās tādā plašākā, drīzāk tādā sistēmiskā līmenī. Ja, un tas, ko mēs tiešām arī rekomendētu no visas mūsu pieredzes, gan šajā projektā, gan citos saistībā ar agrīnu intervenciju, ir izveidot skaidru agrīnās intervences modeli vai agrīnā atbalsta modeli Liepājā, kur mēs definētu dažādus pakalpojumu līmeņus, noteikti koordinējošo institūciju, iesaistītos citus sadarbības partnerus un sadarbības mehānismus. Sistemātiski atbalstīt vecāku atbalsta piedāvājumu, attīstīt vecāku atbalsta piedāvājumu, tātad nodrošināt šīs grupas, īpaši bērnu 0–6 gadu vecuma posmu, vēl jo īpašāk 0–3 gadu vecuma posmu, kad bērniņš nav tā kā redzams sabiedrībai. Ja? Kombinēt dažādas intervences un cik vien iespējams izmantot pierādījumus balstītus modeļus. Ja? Vismaz pētnieciski pārbaudīti, pētījumā balstīti pakalpojumi, tas, uz ko mēs tā kā koncentrētos, lai ieguldītās izmaksas varētu uzskatīt par efektīvi izmantotām. Ieviest agrīnu vajadzību izvērtēšanas mehānismu, ja, tātad šajā gadījumā mēs apskatījām šo Minhenes diagnostiku, bet būtu vērtīgi noteikt tādu vienotu sākotnējās izvērtēšanas pieeju starp sociālo dienestu, bērnu dārziem, veselības sektoru un izstrādāt skaidrus kritērijus atbalsta intensitātes noteikšanai. Tie ir noteikti protokoli, iespējams, ka jums vēl Liepājā kaut kas tāds ir radīts, noteikti protokoli, vadlīnijas, bet tas būtu ļoti būtiski, ja skatoties no ārvalstu pieredzes. Un, protams, Latvijas gadījumā vienmēr ir tāds jūtīgs punkts. Ceru, ka Liepājai, cik arī dzirdēts, iet daudz labāk nekā citviet Latvijā. Šī starpnozaru sadarbība reģionālā līmenī, pašvaldības līmenī, reģionālā līmenī, novadu līmenī, regulāras kopīgas gadījuma apspriedes, kopīgi dati, informācijas aprite un vienots redzējums par bērnu interesēm. Un es vēlos nobeigt ar tādu, es to nosaucu par politikas rekomendāciju, bet manuprāt šis projekts, kas ilgs tagad kādu noteiktu laika posmu, būtu ārkārtīgi svarīgi, lai viņš tikai nepaliek tāda
projekta īstenošanas līmenī, bet izmantot šo Eiropas struktūra fondu SIF atbalstīto projektu kā tādu iespēju iepazīties un integrēt agrīnās intervences šo modeli patstāvīgajos sociālajos pakalpojumos, jo, manuprāt, Liepājai un Dienvidkurzemes novadam ir tāda iespēja turpināt būt tādam reģionālam līderim bērnu atbalsta sistēmas attīstībā Latvijā. Un tad mēs nokļūtu līdz tam, uz ko tad ir vērsts viss šis projekts, kad katra bērna dzīves stāsts ir pelnījis sākumu, un mēs noteikti esam ļoti gaidpilni, lai tas tā arī turpinās, un mēs varam būt priecīgi par veseliem, mentāli spēcīgiem pieaugušiem sabiedrībā. Paldies! Es beigšu šo. Jā, paldies, Ieva. Ieva, vai dzirdat mani? Jā. Lieliski. Mums ir arī jautājums no zāles. Vienam jautājumam mums laiks noteikti atradīsies. Jautājums ir sekojošs. Vai ārvalstīs vairāk iesaistās mammas ar bērniņiem, vai arī ir tēti, kur iesaistās pakalpojumos? Vai pētot un analizējot un meklējot informāciju, saskārāties ar šo jautājumu, vai ir ko sacīt par šo? Jā, manuprāt, liels paldies par jautājumu. Ļoti labs, ļoti vērtīgs. Un jāsaka, ka tā pieredze ārvalstīs ir ļoti, ļoti dažāda. Piemēram, Dānijā, kur kopumā sabiedrība ir daudz atvērtāka tam, kad vecākiem abiem ir līdzvērtīgas iespējas bērnu audzināšanā. Protams, iesaistās arī ļoti daudz tēti, bet jāatzīst, ka mammas ir kā primāri aprūpētāji, un visbiežāk arī mammas ir tās, kas nāk uz šīm te grupiņām. Jo es arī domāju, ka Latvijas gadījumā tēti varbūt ir nedaudz tādi atturīgāki no tāda grupu darba, un mammas varētu būt tās, kas pavada pirmos gadus ar bērniņiem vairāk mājās un tā. Bet tā pašā laikā jāsaka, ka gan Dānijā, gan arī Anglijā ir vairākas programmas, kas tieši ir vērstas arī uz tētu savstarpējo integrāciju. Ja? Jo pierādījumi un pētījumi rāda, ka tās ģimenes, kur vecāki ir diezgan līdzvērtīgi savos pienākumos attiecībā ar bērnu audzināšanu, kad ģimenes ir veselīgākas un mammai tiek noņemts tas lielais sloks vienai pašai būt atbildīgai. Tā kā pieredzes ir ļoti dažādas, jā, nāk arī ar ģimenēm kopā. Un nāk ne tikai mamma, tētis un mazais bērnītis, piemēram, bet ir programmas, kur vai ir pasākumi, kur nāk visa ģimene. Un lielākie bērni var tikt pieskatīti, vai arī viņi var tikt integrēti grupā, un līdz ar to šī ģimenes dinamika var tikt efektīvāk novērota. Jā, ļoti daudzveidīga pieredze. Jā, paldies, jau paldies par stāstījumu, par apkopoto informāciju un atziņām. Es domāju, ka tās mums noteikti noderēs dienas turpmākajā gaitā. Šobrīd sakām lielu paldies un uz tikšanos citu reizi. Paldies par ieslēgšanos. Vērtīgs darbs turpmāk, visu labu. Paldies jau. Nu, lūk, esam nonākuši līdz tādam brīdim, kad tiek sēdēt, klausīties. Nezinu, redzēju, manīju, kad nācāt zālē pa tādām grupiņām, ar visiem pazīstamajiem, un tad sasēdinājos pie galdiem, saliktas vārdu kartes, un es ticu, ka liela daļa no jums un mums ir šeit savstarpēji pazīstami, bet varbūt, ka arī pie galdiņa ir kāds, kuru jūs vēl nepazīstat. Pirms mēs ejam tālāk un ķeramies klāt, kur mēs aicināsim jūs iesaistīties ar tādiem saviem novērojumiem un savām idejām un savu zināšanu par to, ar kādiem izaicinājumiem saskarās ģimenes ar pirmskolas vecuma bērniem. Es gribu jūs ieaicināt iepazīties pie galdiņiem. Tas nekas, pat ja jums liekas, ka visus pazīstu. Vienalga. Vārds, no kurienes un kāpēc? Kas jūs pamudināja šodien nākt? Kas ir tas impulss, kas jūs aicinājis ar šodien iedziļināties tēmā par agrīnās intervences pakalpojumu? Principā katram nepilna minūte. Aiziet. Labi. Es ceru, ka visi ir puslīdz paguvuši iepazīties. Varēsiet droši arī turpināt to darīt. Ieva jau savā prezentācijā man šķiet ļoti iezīmēja tādas dažas ļoti būtiskas lietas. Pirmā būtiskā lieta ir par to, cik būtiski, lai atbalsts ir pielāgots
pielāgots tām vajadzībām, kuras ir gan bērniem, gan vecākiem. Un otra būtiskā lieta ir, ka par atbalstu mums jādomā gan par bērnu, gan par vecāku vai citu aizbildni. Un tieši tādēļ arī jums uz galdiem izstāstīšu uzdevumu. Uz galdiem es jau noliku gan lielo lapu, uz kuras lūgums lasīt rakstīt salasāmā rokrakstā, lai mēs pēc tam varam visu digitalizēt un apkopot un izmantot tālāk. Un viena A4 lapa tādam špikerītim. Tas, ko mēs gribētu jūs ieaicināt šobrīd darīt, tad mēs runājam šajā gadījumā par 3 vecuma grupām. Vismaz šobrīd šī pakalpojuma un projekta ietveros par pirmajiem soļiem, kas ir bērnu vecumā līdz 3 gadiem, par mazajiem gudrniekiem no 3 līdz 5 gadu vecumā un par tiem, kuriem jākļūst skolai gataviem, tad no 5 līdz 7 gadi. Un mēs gribētu jūs aicināt, balstoties uz to, ko jūs redzat savā ikdienā. Es ceru, ka mums ir izdevies pie galdiņiem apsēdināt cilvēkus, kuri ikdienā staigā ļoti dažādās kurpēs, redz ģimenes un situācijas no dažādiem skatu punktiem. Un jūsu uzdevums ir padomāt par to, kas ir tās vajadzības, kas ir tie speciālisti, kas ir tie aspekti, kas katrā vecuma grupā ir aktuāli gan bērniem, gan arī viņu vecākiem aizbildņiem. Tas, ko gribas aicināt, domāt ārpus tā, ka nosūtījums pie speciālista, bet domāt par bērniem un vecākiem kā personībām, par viņu vajadzībām, tieši tajā dzīves mirklī, kurā viņi atrodas. Šim uzdevumam mēs varētu veltīt 25 minūtes. Nebūs tā, ka katram galdiņam būs jāpastāsta pilnīgi viss. Mans nodoms ir sekojošs, ka katram galdiņam iekritīs iespēja pastāstīt, piemēram, vienam galdiņam varētu būt par bērnu vajadzībām 0 līdz 3 gadi, nākošajam galdiņam vecāku aizbildņu vajadzības 0 līdz 3 gadi. Es varbūt pa vidām arī jau sadalīšu, lai galdiņi var sagatavoties, par ko pastāstīs vairāk. Bet lūgums jādomāt par visiem šiem aspektiem, tad tabula kā špikeris, lūgums rakstīt uz lielajām lapām. Ja kaut kas neskaidrs vai kaut kāds jautājums vai kaut kur iesprūst, tad droši pieaicināt, pamājiet pieiešu, centīšos palīdzēt. Šobrīd, es domāju, ir laiks jūsu diskusijām, tad mērķis mums ir sapakot pakalpojumu, kādam būtu jābūt saturam. Atkal vēl viena ļoti būtiska lieta. Jums nav jādomā par ierobežojumiem. Šito jau nevarēs, šitam noteikti naudas nepietiks, bet principā skatāmies uz ideālo. Šobrīd uz ideālo modeli, uz to, kas jums šķiet, kam tur vajadzētu būt. Drīkst pasapņot. Tātad 25 minūtes, ja kas, pasauciet. Savā būtībā arī tas pats instruments, tātad šī pati izvērtēšana, šī pati pētījums, viņš strādā pēc tiem pašiem principiem, kādus mēs izmantojam šeit. Tā ir Zimbabve, tā ir Etiopija, un tie principi, pēc kādiem tiek vērtēts, vai pakalpojums strādā vai nē, ir tādi paši, kādus arī mēs šī projekta ietvaros vēlamies piedāvāt un izmēģināt, lai pārliecinātos, ka projekts patiešām ir izdevies un sasniedz savus plānotos rezultātus. Tātad tas ir diezgan universāls instruments, universāla pieeja, lai pārliecinātos par to, ka mēs darām gan pareizās lietas, gan arī to, ka mēs darām lietas pareizi. Un kāpēc tas ir svarīgi? Protams, tas nav noslēpums, ka mūsdienās aizvien notiek tāda kā sacensība par resursiem, par finanšu resursiem, par cilvēku resursiem, visbeidzot arī par to prioritāti politiķu dienas kārtībā, lai tātad mums ir svarīgi parādīt un pierādīt, ka šim mūsu projektam
vai mūsu programmai vai pakalpojumam, tiešām, ka viņš ir pelnījis būt un ka viņš ir pelnījis šo te finansējumu un arī uzmanību. Un līdz ar to tātad politiķi no savas puses, vai finansētāji, viņi vēlas redzēt, kā ir rezultāti. Ne tikai to, ka notiek procesi, bet kādi tad ir tie rezultāti, kādas izmaiņas tiek sasniegtas, un cik tas ir efektīvi. Lūk. Un kas tad parasti notiek, ja mums ir kaut kāda problēma situācija vai vajadzība? Man liekas, ka mēs arī tīri cilvēcīgi uzreiz gribam rīkoties. Mēs gribam uzreiz kaut ko darīt, ātri, dažreiz daudz, dažreiz maz. Un mēs parasti, tad, kad sastopamies ar kādu izaicinājumu, gan profesionālajā, gan personīgajā dzīvē, mēs bieži vien uzreiz domājam par to, ko darīt. Taču, ja mēs raugamies no tāda kopējā plānošanas procesa, sākotnēji mums vajadzētu saprast, kādēļ mēs kaut ko vēlamies darīt. Tajā brīdī, kad mēs domājam par jaunu pakalpojumu, mums vajadzētu sākt ar to, ka mēs atkāpjamies un padomājam, kādēļ mēs kaut ko, kādēļ mēs vēlamies darīt, kādēļ ir nepieciešams rīkoties. Pēc tam mums būtu jāsaprot, kādā veidā vai ar kādām metodēm to būtu visjēgpilnāk un visracionālāk un efektīvāk darīt. Un tikai tai nākamajā solī mums būtu jālemj par to, ko tad mēs darīsim un kādas resursi mums ir nepieciešami, lai to izdarītu. Bet, jāsaka tā, praktiskā dzīve parasti liek mums pārlekt pāri tiem pirmajiem 2 svarīgajiem soļiem un mēģināt vairāk uzmanību veltīt šim te pēdējam. Tādēļ es gribētu teikt, ka gan pētījumi, gan izvērtējumi, gan arī mūsu šīs dienas darbība, es vairāk gribētu viņu vērst un aicināt domāt par šiem te pirmajiem 2, tātad kādēļ mēs rīkojamies un kādā veidā vai ar kādām metodēm būtu visjēgpilnāk to darīt. Un pētījums vai izvērtējums ļoti ir tāds labs instruments, lai liktu mums domāt un varbūt no tā praktiķa kurpeņa mēģināt arī druscīt kāpt ārā un skatīties uz to lielo bildi. Tā. Un tad, protams, kur tad mēs izmantojam šos te rezultātus, cerams, ka mēs tos nenoliekam atvilknē vai skapītī. Tas būtu laikam tas viss nepatīkamākais, un es teikšu man kā šim te izvērtētājām visbēdīgākais scenārijs, ja kaut kas tiek darīts tikai ar ķeksītim un tikai, lai iesniegtu, lai noliktu, tas tā kā liek domāt, ka esmu izniekojis savu laiku, bet patiesībā tātad lai mēģinātu visu laiku tā kā priekš sevis atgādināt, saprast, kas ir tie mērķi, kādēļ mēs kaut ko daram, un līdz ar to arī secīgi uzraudzītu, vai mēs virzamies vai novirzamies no šiem saviem mērķiem, tātad, lai arī, protams, tālāk mūsu finanšu devēji pārliecinātu par to, ka ir jēgpilni turpināt investēt tieši šajā pakalpojumā naudu, jo tas patiešām ilgtermiņā rada tās pozitīvās pārmaiņas, un tas nav kaut kāds caurums, kurā mēs vienkārši visu laiku tur metam to naudu iekšā, un nezinām, kur viņa paliek. Un, protams, arī tālāk, lai no tā varbūt tām praktiskās pieredzes, lai tālāk viņu kāpinātu un cerams arī panāktu izmaiņas tajā līmenī, ko mēs latviski saucam par politiku, bet angliski tāds bišķīt saprot, policy, tātad, kur tiek veidota šī sociālā politika, un lai viņi
tie, kas sēž tajā Rīgā, ja, un tajās ministrijās, iespējams sadzirdētu, ja, to reālo vajadzību un arī ņemtu vērā, veidojot šo nākotnes politiku. Un te nu ir tāda gara tabula, kam es neiešu cauri. Tas ir tāds, nu, kā es saku, katram profesionālam savs mīļais jājam zirdziņš, jā. Te ir tie dažādie veidi, ko var pētīt, ko var vērtēt, uz ko likt uzsvaru, jā, jo patiesībā, nu, kā saka, mīļam bērnam daudz vārdu, tā arī ir šiem te izvērtētājiem, jā, ir dažādi veidi, kā to darīt. Var fokusēties uz rezultātu sasniegšanu, var fokusēties uz procesu kvalitāti, var uz izmaksu efektivitāti fokusēties. Un, protams, kad vissarežģītākais un vienlaikus visnozīmīgākais liekas ir šis te ilgtermiņa ietekme, par kuru ir grūti un sarežģīti runāt, un viņu definēt, un viņu ieraudzīt un atrast, jā, bet vienlaikus, nu, tas droši vien ir tas, kas arī mums bieži vien, nu, tā kā, nu, visvairāk būtu vajadzīgs, jā, ieraudzīt, kā tas mūsu izdarītais darbs, kādas izmaiņas viņš tajā nākotnē rada mūsu mērķa grupai un arī plašākai sabiedrībai kopumā. Tātad, vēl viena tāda sarežģīta it kā schēma, bet man liekas, ka ļoti patiesībā vērtīgi ir arī domāt par to, kurā brīdī mēs kaut ko pētam vai vērtējam. Un bieži vien tā situācija ir tāda, ka viss beidzas, un tad tiek uzaicināts šis te projektā novērtējums, jā, vai pētījums, un es tā kā dažreiz saku, ka tas ir tā kā apkopējs, jā, ka ballīte ir beigusies, un apkopējs atnāk un būtībā var saskaitīt, cik ir izdzertas glāzes, jā, varbūt kāda saplīsusi, kura kūka ir apēsta un kura ir palikusi pāri, tāda nav garšojusi, bet viss ir beidzies. Un īstenībā neko vērtīgu, tādā ziņā, ka nekādas izmaiņas vairs attiecībā uz šo ballīti vai attiecībā uz šo pakalpojumu nav iespējams. Tādēļ ir gudri domāt par šo te pētīšanu, gan jau plānojot pakalpojumu. Ja? Un te man jāsaka, pilnīgi uzreiz ir komplimenti šī projekta komandai, kas ir jau ļoti saulaicīgi ieplānojis šīs darbības. Jo tātad šeit jūs redzat tādus, tātad augšā ir nosacīti šis te pakalpojums, kurš notiek, ja? Un šīs te apakšējās daļā ir vairāki tādi atkal profesionālais tāds kretīnisms, es atvainojos, ja? Tātad kā tiek lietot šie termini. Te jūs redzat ex ante izvērtējumu, tātad kaut ko, kas notiek pirms pakalpojums tiek sākts. Un šai gadījumā arī jūs iepriekš dzirdējāt no kolēģi Ievu Skubiņu, kura stāstīja par to izpēti, kas šobrīd notiek, lai mēs iegūtu pēc iespējas tādu plašāku un liederīgāku informāciju par to, kā citās valstīs šādi pakalpojumi tiek veidoti. Tātad mums ir ļoti jēgpilni paskatīties, kā šo pakalpojumu dizainēt, balstoties uz citu pieredzi. Tālāk šeit ir nosacīts tāds pilotprojekts, kurā, protams, tiek veidot šis pakalpojums, ir pirmie dalībnieki, tātad, kuriem kuriem tiek strādāts, un ir atziņas, ko mēs saprotam, kas strādā, kas varbūt nestrādā, ko varbūt vēl savādāk varētu darīt, ja? Un tātad šī te pilota vai izmēģinājuma projekta noslēgumā mums ir iespēja novērtēt un kādas izmaiņas veikt, lai nākotnē šis pakalpojums strādātu labāk. Un, protams, viss notiek, mēs pieņemam, ka pakalpojums turpinās, dalībnieki piedalās, un tad kādā brīdī paliek šis aktuālais jautājums, tad kas ir mainījies?
kā jūs parādīsim, ka tiešām ir šīs pozitīvās izmaiņas, ka tiešām ir šī ietekme un ka mēs varam runāt par tādu pakalpojumu, kuram tātad ir pierādāma šī te rezultāti un ietekme. Līdz ar to es gribētu teikt, ka tas pētīšana vai vērtēšana, viņa nav, protams, tāds nepārtraukts process, jo, būsim reāli, jā, to neviens nevar, tas nebūtu racionāli, jā, šādā veidā tērēt resursus, bet ir noteikti tie kritiskie brīži katrā pakalpojumā, kurš ir pietiekami ilgstošs, lai veiktu šīs te vērtējošās darbības, jā, un nepieciešamās korekcijas. Te ir definīcija, nelasīšu. Kritēriji, tātad atkal, uz ko mēs varam vērst savu uzmanību, mēs varam skatīties uz dažādiem pakalpojumu aspektiem, mēs varam skatīties tātad uz tā atbilstību vajadzībām, mēs varam skatīties uz efektivitāti, jeb to, cik viņš ir, kā tā nauda pārvēršas, ja, tajā konkrētajā darbībā, mēs varam skatīties uz liederību, jeb rezultātiem, un, protams, tālāk ietekmi un arī ilgtspēju. Tātad visi šie te dažādie kritēriji būs svarīgi dažādos pakalpojuma, dzīves posmos. Un kas laikam ir būtiskākais instruments, tas ir šī cēloņsakarība ķēde, kur mēs secīgi ejam pa visiem soļiem no darbībām līdz rezultātiem un ietekmei. Lūk, tātad šeit ir tāda tāds zvērs, ko sauc par intervences loģiku. Lūdzu, nebīstaties, ja? Jo patiesībā tas ir kaut kas, ar ko jūs ikdienā strādājat, bet šis nosaukums, tā kā viņu saliek un tā metode viņu ieliek tādā rāmītī, kas palīdz domāt. Un palīdz domāt gan plānojot, gan īstenojot pakalpojumu, tātad vai visi šie elementi, tā kā zināt, kā mugurkauls, ja? Ja kaut kāds skriemels iziet no ierindas, tad mēs vairs nekur nevaram aiziet. Arī šajā gadījumā, vai visi šie elementi, ja, viņi ir pietiekami stipri, viņi ir pareizā secībā, un līdz ar to tas cilvēks, vai tas mūsu pakalpojums, ja, ir dzīvotspējīgs. Sākam ar to, ka ir mums, protams, resursi, ir konkrētas darbības, ko mēs darām, ir konkrēti iznākumi, ja, ko mēs ar to sasniedzam. Tālāk tas ir rezultāti, izmaiņas mūsu mērķa grupas rīcībā, zināšanās, attieksmē. Un, protams, kad mēs no tā sagaidām, kad arī kopumā sistēma, tātad mēs neskatāmies tikai uz individu, bet mēs skatāmies arī uz plašāku sistēmu, lai saprastu, kā tas maina šo mūsu sabiedrību un tās funkcionēšanas tādu kvalitāti. Lūk, un lai par to padomātu, ir tāds vienkāršs piemērs, mēs luņās iesim pie mūsu sarežģītā piemēra, bet ir vienkāršais piemērs veseli kaimiņi. Pavisam, ziniet, tāds vienkāršs projektiņš, uztaisam trenažierus, aprīkojam sporta laukumiņu, un pastākam visiem kaimiņiem, kad ir tāda lieta, jo mēs vēlamies, lai cilvēki vairāk pavada laiku ārā, lai viņi vairāk kustās, lai maina savus ieradumus un viņi kļūst veselīgāki. Brīnišķīgs projekts, finansējums ir iedots uz priekšu. Pēc kādu laiku atnāk izvērtētājs un ko viņš sāk skatīties, ko viņš meklē. Tātad pirmkārt viņš pārliecinās, vai tie trenažieri ir nopirkti. Ja? Tālāk mēs skatāmies, vai šis te laukumiņš ir izveidots, vai tie trenažieri nav palikuši kaut kur kādā šķūnītī. Un arī par to arī gribam zināt, vai pārējie vispār kaut ko tādu zina. Ja? Un tad, lūk, tālāk šis izvērtētājs skatās, tātad mums nepietiek zināt, ka tas ir izdarīts, bet mums ir svarīgi saprast, vai arī šie trenažieri tiek lietoti, vai tie kaimiņi iet ārā un pavada laiku, un vai viņu ieradumos kaut kas ir izmainījies. Un tad, protams, mēs arī gribam saprast, vai tiešām tā veselības šīs te rādītāji ir uzlabojušies. Jo
nevienmēr viss ir tik gludi. Proti, dažreiz mēs varam pārliecināties, ka jā, trenažieri ir, laukumiņš ir aprīkots, un ir arī uzaicināti visi kaimiņi. Ballīt ir tā kā šodien. Iedzīvotāji lieto šos trenažierus, viņi tiešām pavada vairāk laika ārā. Liepājā tas noteikti nav tik grūti, kā varbūt Rīgā. Un it kā viss ir ļoti labi. Bet vienlaikus, tad, kad mēs paskatāmies uz šiem te veselības, iedzīvotāju veselības rādītājiem, sirdslimību rādītāji palikuši tādi paši. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka iespējams, ka pasaule, kurā mēs dzīvojam, viņa ļoti sarežģīta. Un ir arī citi ārējie faktori, kas ietekmē tātad šo te, varētu teikt, šo lielo mērķi vai šo lielo ietekmi, un viens pats projekts to nevar atrisināt. Tātad šīs izmaiņas bieži vien nav atkarīgas no tā, vai mēs darām savas lietas tā labi un profesionāli, ja, bet no dažādiem vēl arī citiem faktoriem. Un šajā gadījumā mēs varētu teikt, ka labs projekts, ja, bet pārāk ambiciozs un nav izdevies sasniegt šīs izmaiņas. Savukārt, citā gadījumā varētu būt situācija, ka trenažieri ir pārāk sarežģīti, neviens viņus nemāk ieslēgt, laukumiņš atrodas slikti apgaismotā vietā un uz viņu vispār tā iela ir izrakta un nevar aiziet. Un kaimiņi nemaz nav dzirdējuši, ka vispār kaut kāds jauns laukumiņš. Un, protams, ka tad arī visloģiskāk, ka neviens viņu nelieto un, principā, no šī projekta, nav sagaidāms nekāds šis te pozitīvais rezultāts. Izvērtētāji un pētnieki strādā ar līdzīgām metodēm, jūs tās noteikti zinat, nepārskaitīšu, kas varbūt ir tā specifika izvērtēšanā. Mēs bieži vien lietojam tādu atkal šo te žargonu vārdu intervences loģika un teorijā balstīta izvērtēšana, kas nenozīmē, ka mēs esam teorētiķi un neko nesaprotam praktisko dzīvi. Tas nozīmē, ka mēs visu laiku domājam par to mugurkauliņu. Ja? Atcerieties, tas mugurkauliņš, kurā ir tie skriemeļi, kas ir visi svarīgi, visi būtiski, lai tas mūsu pakalpojums projekts varētu dzīvot, staigāt. Un tieši to šī teorijā balstītā izvērtēšana vērtē, ja? Vai tur nekas nav nojucis, nekas nav izgājis no ierindas, un tātad gala beigās, ja, vai tie mūsu kaimiņi ir palikuši veselāki vai nē. Lūk, un dažreiz, protams, arī, lai dzīve būtu interesantāka, var izmantot vēl papildus citas metodas, var paņemt arī tā saucamo kontrolas grupu un paskatīties, mēs uzlikām trenažierus un ir kaut kādas izmaiņas, varbūt blakus novadā nav uzlikta trenažieri, bet tāpat viss notiek. Ja? Un tad mēģinam to saukt par kontrafaktuālo, kur mēs salīdzinām izmaiņas tajā mērķa grupā, kas ir saņēmušas pakalpojumu un atbalstu, ar izmaiņām, kas nav saņēmušas pakalpojumu un atbalstu. Ja? Jo, piemēram, mūsu ekonomikas ministrija varbūt dod kādiem uzņēmumiem atbalstu un tērē ļoti lielu naudu, bet tādus pašus rezultātus citu uzņēmumu sasniedz bez šī atbalsta un bez šīs lielās naudas. Nu, lūk, tagad, lai, ja kādam gribas vēl palasīt, droši šos resursus var izmantot, ir tāda izvērtētāja asociācija lates, tas gandrīz kā kapija late, bet tur ir tiešām ļoti tieši sociālā pakalpojumu vērtēšanai un pētīšanai ļoti laba rokas grāmata. Tā ir adaptēta, bet es izmantoju šo kā reklāmas pauzi, lai tiešām aicinātu jūs varbūt arī kādā savā kafijas pauzē paskatīties un kaut ko varbūt arī jūsu darbā no tā izmantot. Taču tagad, es aiziešu atpakaļ, laikam, ja? Tagad es gribu aicināt jūs atkal padomāt, pastrādāt, paturpināt jau to diskusiju, par ko mēs sākām runāt, un uz katru galdu jūs redzat aiztītu papīrslapu, tur iekšā ir uzdevums, bet pirms jūs viņu varat vaļā, es izstāstīšu, ja, par ko mums šis grupas darbs būs. Atcerieties tajā skeletiņā, ja, mugurkauliņā, tur mēs runājām
pašu pakalpojumu sniegšanu, proti, kādas darbības tiek veiktas, ja, ko mēs darām, un mēs runājām par rezultātiem, jeb izmaiņām, kas notiek pēc tā, kad mēs šo pakalpojumu sniedzam. Ja. Un šīs ir, atkal tajā žargonā runājot, ja, tās ir divas tādas svarīgas lietas. Viens ir procesu izvērtēšana, un otrs ir šī rezultātu izvērtēšana. Un tādēļ daļai no grupām šodien būs aicinājums domāt par recepti, lai šis pakalpojums būtu kvalitatīvs. Un šeit ir jautājumi, šeit uzdevums nav vairs domāt par to, ko mēs darām, bet kā mēs darām. Ja? Un domāt no dažādām šīm te perspektīvām. Kā šis mūsu klients, šī ģimene, kā no viņas skatu punkta, kāds ir tas kvalitatīvais pakalpojums. Ja? Kā viņi jūtās, vai kā viņi nejūtās, ja? Lai viņi gribētu, lai viņiem apmierinātu, ja, šis te pakalpojums, lai viņš būtu atbilstošs viņu vajadzībām. Un tas dalījums ir par, protams, par vecuma grupām, ja, kā jau mēs arī sākām strādāt. Tātad, bet šai gadījumā tā ir pakalpojuma kvalitāte, raugoties vairāk no šī lietotāja, ja, no šī klienta perspektīvas, jo dažreiz ir tādi mēs kā profesionāli, mēs visu laiku, mēs zinām, kas ir jādara, mēs zinām, kā pareizi darīt, ja? Un varbūt, ka tas cilvēks, viņš nezina. Viņš noteikti, viņš nav profesionāls, ja? Viņš nezina. Pilnīgi noteikti viņš nezina, ja? Bet viņš ir cilvēks. Un šajā gadījumā mums ir svarīgi saprast, kādas ir tās pakalpojuma kvalitātes, lai viņš sajustos dzirdēts, uzklausīts, iesaistīts, informēts, atbalstīts un tā tālāk. Tātad, tā ir viena puse, man šķiet, ka šī, bet paskatīsimies. Savukārt, otra puse domā par rezultātu, tātad par tām izmaiņām. Ja? Kādēļ mēs darām, kas ir tās izmaiņas mūsu dalībnieku zināšanās, mūsu dalībnieku prasmēs, attieksmē, varbūt pat uzvedībā, ja? Jo viņi atnāk vai iesaistās kādā grūtā vai izaicinošā savas dzīves posmā. Kas ir tas, ko mēs sagaidām, kā viņa situācija būs mainījusies pēc šī pakalpojuma saņemšanas? Ja? Tātad šis rezultāts, uz ko mēs ejam. Un atkal tas uzstādījums ir skatīties no tām mūsu vecuma grupām. Ja? Bet šajā lapā iekšā ir katrai grupiņai šis uzdevums ar konkrētā vecuma to intervālu. Ja kādam ir jautājums vai kaut kas nav saprotams, lūdzu paceliet roku. Es uzreiz mēģināšu arī skaidrot. Cik minūtes? Cik minūtes melna? 5 minūtes. Mazais klapē rokas. Pirmais laiks 15 minūtes, un tad paskatīsimies, vai Vienmēr māla laimīga varbūt sniegtos. Dažādi rāmi. Es domāju, ka šeit ir spikeris, jā, joprojām ir spikeris priekšā, tātad par ko domāt, jā, tad, kad mēs skatāmies attiecībā uz rezultātiem, jā, tās tad būs šīs te, izmaiņas, īstermiņu un vidēja termiņa izmaiņas, jā.
savukārt attiecībā uz šo kvalitāti, jā, tas attiecās uz to, kā mēs sniedzam to pakalpojumu. Pedagoģi, un viņa pēdējos gadus ir strādājusi ciešā sadarbībā ar ģimenēm, kuras apmeklē šīs agrīnās intervences grupas, un šodien viņa ir gatava dalīties ar savu pieredzi, ar saviem secinājumiem un izaicinājumiem, ar kuriem ir nācies sastapties. Lūdzu, Elīte. Labdien visi kolēģi un domu biedri. Es gribu uzsvērt domu biedri, jo es ticu, ka tieši kopējā doma mūs šeit ir savākusi un saliedējusi kopā vienā lielā idejā. Kā jau pieminēju, vidēji 7-8 gadu garumā es esmu agrīnās intervences nodarbībās. Ir tā, ka no 2 grupiņām līdz 4 grupiņām nedēļā. Tā kā milzīgs paldies Liepājas sociālajiem dienestam, visiem speciālistiem, un arī tīpaši, kur mani pamanīja, un kuri to ideju jau ir tik tālu realizējuši. Citādi, man liekas, Liepāja ir ļoti bagāta ar šo pakalpojumu, jo ir tiešām, ja es tam neticētu, un ja nebūtu labi rezultāti, es to nespētu darīt. Teikšu godīgi. Man ikdiena notiek tā pārsvarā uz grīdas. Ja? Es runāju vienkāršajā valodā, es esmu ļoti vienkārša, rotaļīga, pieejama un noteikti nedrīkst būt nopietna. Ja? Tas ir viens no maniem galvenajiem tādiem priekšnoteikumiem, jo tiklīdz es kļūšu nopietni, stingri, tāda disciplinēta, ja? Es nebūšu pieejama vairs. Un kur nu vēl mazie bērniņi uz doto brīdi bērni nāk no 3 mēnesīšiem līdz 3 gadiem. Tas notiek uz doto brīdi, bet mērķa auditorijas, cik es saprotu, jā, tā tad ir, jā, kad varētu notikt plašāk. Ejam tālāk, tātad, ja tās ir manas mazākās meitiņas un manas mammas, kurai šogad 90 gadi, rokas, bet tā ļoti simboliski, es mazliet no citas skatu punkta gribu tātad iekustināt šeit, mazliet sirsniņu, ja tātad vērtīga nodošana, ar ko es saskaros ikdienā. Jā, ar šo mazo bērni, viņš ir centrā, bet ko viņš saņem? Kāpēc viņš ir atnācis? Tātad, kas tur tālāk ir? Tātad bērniņš, mamma, tētis, vecmāmiņa, vectētiņš, tālāk jau ir draugi, kaimiņi, sabiedrība, un mēs visi esam atbildīgi par mazo bērniņu, un arī es tai skaitā. Tad tā ir milzīga atbildība, lai bērniņš pēc iespējas vairāk saņemtu visu iespējamo atbalstu, lai viņš ir laimīgs, ja, un var iederēties šajā ikdienā, ja, iet veiksmīgi uz skolu un tālāk uz darbu. Bet kas notiek ar šeit? Ja, tātad pārsvarā, ar ko es saskaros, to, ka mēs mainām vērtības. Ja tas netiek nomainīts, atkal atkārtojas tas pats. Un te ir, jā, te ir tā milzīgā atbildība, jā, kad tālāk varam iet, tālāk tātad, kad milzīga atbildība un liela veiksme tajā skaitā, kad bērns nonāk redzeslokā. Ja, kad mēs pamanām, bieži vien tas uz doto brīdi notiek tad, kad kaut kas ir noticis, ja, kad ir kāda krīze, kāda trauma, kāds ir pamanījis, ja, un tātad pārsvarā nonāk tā ir ar nosūtījumiem. Un grupas, ja, kas vēl uz priekšu, Tātad grupas, kas tur notiek? Ziniet, bērniem ir, un arī mammām, kuras nonāk, viņiem ir viena tāda kopīga īpašība. Viņiem ir svarīgi, lai ir kāds, kurš var vairāk. Lai ir kāds, kurš var labāk, kurš var vairāk un kurš viņiem ļoti tic. Un te, kur nonāk bērniņi, ja, tā bildīte ļoti viena no pašiem pirmsākumiem 8 gadus atpakaļ. Ja, kur bērniņi, kāds kaut ko izdara, tas viens vēl sāk arī darīt. Mammai sanāk kādai, viņa saka, bet es taču arī varu. Vēl kādai mammai sanāk, viņa saka, bet es arī to pamēģināšu. Un tā lūk, viņi viens no otra paņem piemēru un sāk sanākt. Tāpēc ir ļoti vērtīgi, ka notiek grupās. Ja? Grupās jau tā ir arī liela atbildība. Ja? Tomēr es mācos būt daļu no sabiedrības. Es nevaru vairāk nekur paslēpties. Ja? Es daru pilnīgi, es izēju citā vidē, es mainos pats, mainās viss, ja, pilnīgi viss. Vakar bija tieši viena mammīte teica,
Zini, Evita, es biju pirmo reizi ar savu mazo Žūru. Paldies, ka tu man iedrošināji. Iedomājieties, mamma, bērnam būs 2 gadi. Pirmo reizi viņa aizgāja Žūru. Fantastiski. Un tādi mazi teikumiņi man iedrošina darīt tālāk. Ja? Citādi es to nevarētu. Jā, tagad ejam vēl uz priekšu. Pie vecākiem, jā. Tā esmu es ar savu mazo, bet kas te notiek? Ko es daru? Es esmu spaņēs. Ko es daru? Tā ir uzticēšanās. Ja man nav uzticēšanos, ja es nevaru to tā kā nodrošināt pati, iet klāt, ja tur kaut kādu izdomāt, ja kā es varētu izveidot uzticēšanos? Tikai un vienīgi sākt veidot attiecības. Attiecības ir viens no atslēgvārdiem vispār, man šķiet, visā šajā. Viens no lielākajiem atslēgvārdiem tās ir attiecības. Nu, es varu teikt, jo man ir labākas attiecības ar mammu, jo labāki ir sasniegumi. Jo vairāk, jo vairāk es viņai ticu, es ar tevi sanāks, tu vari, ja reizēm ir mammas, kuras vajag arī apskaut. Ir reizēm, kad raud, reizēm arī rājas uz mani, man ir dažādi. Ja, ļoti dažādi, ja nav jau tikai tā, ka man slavē, man arī kritizēja, un es arī saprotu, jo ir grūti, jo es neatkāpjos. Citādāk es to nevarētu, jo es svarīgi tomēr arī, lai ir rezultāts. Un kas tur notiek? Tālāk, kad ir uzticēšanās, var sākties izglītošana. Tad mēs varam sākt, tātad pārsvarā ir no 3 mēnesīšiem līdz 3 gadiem, tātad tā ir tiešā aprūpe, kā es bērniņu paņem rokās, kā es viņu apģērbu, kā es viņu izšūpīju, vai es ar viņu dziedu dziesmiņu, vai es viņu izvedu laukā, kāds ir mans dienas režīms, ko es viņam dodu ēst, vai es zinu vispār, ko dot ēst, vai es zinu, pie kur speciālisti iet, ja? Ko mainu, vai man ir šodien jānāk, vai rīt uz nodarbību, un tā tālāk. Visi šie mazie tādi solīši, kas veido vienu lielu veselumu. Un, protams, mums ir arī BA tēmas, bet tās es tiešām uz doto brīdi esmu ļoti vienkāršojusi, jo es vēroju, vai mamma mani saprot, vai viņa mani dzird. Jā, lai nav tā, ka, labāk ir pateikt vienu teikumu, bet tā, ka, viņa sajūt, tas ir tā, tā būs. To es varu izmantot, to es varu savā dzīvē tālāk nodot un aiznest uz mājām galvenais un sāka realizēt. Ne tikai uz to doto brīdi uz nodarbību, bet izmantot arī mājās, kā vērtību. Varam iet vēl tālāk, ja mēs iesim, pie praktiskajiem aspektiem. Nodarbība uz doto brīdi, viņa balstās uz 4 Terapleja dimensiju principiem. Ir noteikti jau dzirdēt, bet varbūt kāds vēl nav dzirdējis. Tātad pirmais ir gādība, otrais izaicinājums, tad nāk struktūra un pāri visam iesaistīšana. Bez tā nekas nenotiek. Tas ir kā es salīdzinu galds ar 4 kājām, tātad mēs, un ja viens nebūs, tad tāpat galds šūposies, un tāpēc ir ļoti vērtīgi, ka viss ir līdzsvarā. Uz doto brīdi, ko es esmu pamanījusi, viena no vajadzīgākajām dimensijām ir tieši gādība, siltums. Mēs taču visi zinām, ka pilnīgi jebkurš bērniņš, jebkurš pieaugušais tiecās pēc siltuma. Un tā ir gādības dimensija, pieskāriens, miers. Es jums varu pateikt vienu mazu noslēpumu, jūs ziniet, kura darbība mamām ir viena no grūtākajām nodarbībās. Vai kāds var uzminēt? Ko mēs tad darām? Mēs aizveram muti un vērojam savu bērnu. Paklusējam kopā. Jo bieži vien mēs esam tik ļoti aizņemti ar sevi, tagad arī diezgan es tā strikti ievēroju ar telefoniem, ļoti, diemžēl tā ir. Es lūdzu telefonus nolikt maliņā. Bet jo mamām ir bieži vien pirmais sākšu fotografēt savu bērniņu, sākšu tur, bet, tas traucē, Mēs tūlīt arī maz eksperimentiņu uztaisīsim, salīdzināsim, kas ar mani šobrīd notiek. Tātad klusēšana, un ko es arī uzsveru, iepazīt savu bērnu. Vai es viņu pazīstu? Kas
kādas viņiem vajadzības uz doto brīdi, jā, nu un tā tālāk. Jo, bet tas ir ļoti individuāli, jo katra nodarbība ir ļoti atšķirīga, ļoti atšķirīga. Mēs darām pēc saskaņā ar gada laikiem, saskaņā ar svētkiem. Mēs svinam Ziemassvētkus, mēs svinam Latvijas dzimšanas dienu, mēs apsveicam viens otru. Mamām ļoti svarīgi, ka viņas pamana, ka viņas uz 8. martu mēs dāvinam puķītes, jā, viņas ir reizēm, un kad nāk iedomājieties tāds viengadnieks ar pirmo tulpīti, nu kā, lai tur, nu, tik skaisti, jo tās pirmās atmiņas, bet tai pašā laikā mēs ļoti daudz vingrojam ar bumbām, ar mazajām, ar lielajām, ar dažādiem, jā, tātad skaitām pantiņi, dziesmiņas, un tas notiek atkārtojoties, ja tātad vienā ritmā. Mēs tūlīt mazliet arī izdarīsim, tā nākošais, vēl ejam atpakaļ, tūlīt arī izdarīsim, tās ir noslēguma daļa. Vai jūs redzat spalviņu sev uz galvu? Jā. Nav nekas obligāti, ja es varu, es daru, ja nevaru, vēroju, kā jūs gribat. Paņemam katrs vienu spalviņu. Spalviņu padokam, un pirmā darbība, tad māsam uzliekam sev uz deguna. Un uzpūšam sev uz galvas. Ko es tikko izdarīju? Es darbojos pats ar sevi. Otra darbība. Atrodam sev kādu pāri, vienojamies, ko mēs būtīšu. Varam mainīties, bet tā vērtība ir tajā, ka es tajā spalviņā ielieku visu to labāko, ko es šobrīd varu nodot otram. Un esmu ļoti amācinājies tieši spalviņu. Negribēju atklāt. Redzat, uz galda ir cepam papīrs. Man ļoti patīk, ka bērniem viņi izmantot, un es arī jums ar to grābu. Grābu, ļoti laba lieta. Pirmai atrodam kādu markieri vai spalvu un uzrakstam vienu pozitīvu vārdu vai vēlējumu. Tas pirmais nāk nerādam. Var viens vārds būt, negatīvs lūdzu neļauj. Vairāk pozitīvs. Varbūt arī mīļš, jautrs. Uzrakstam, varbūt viens vārds, varbūt vēlējums. Jebkas. Katrs ir katrs. Tam ir skaistā lietā, neizšķirīgāko pusi. Un ar šo mēs noteikti aiziesim prom Dievu. Un patikosimies, un aiziesim prom Dievu. Un tad varbūt pagatās. Vai pagatās? Laimīgs dāvana karti, 10 eiro vērtība. Jā.
Pēdējais darbiņš, mēs nomierinamies. Varam būt ļoti pateicīgi par to, ka es te esmu. Sirsniņa, mēs varam vienoties, kādam viņu uzlīmēt. 1, 2, ja nē, varam sevi uzlīmēt. Nedrīkst darīt pāri, vienājamies noteikti. Ja daram tā, kā es gribētu, lai dara mani. Varam vairākiem uzlīmēt, palūdzam, es drīkstu tur uzlīmēt sirsniņu. Tu mums ļoti īpaši, mīļš, paldies, ka tu esi. Mēs veidojām attiecības. Es tiešām novēlu sevi visiem veidu attiecības. Jo vairāk es veidoju attiecības ar savu bērnu, jo labāk es atrasinās. Atslēga vārds ir attiecības. Nekāda zināšana nodošana nesanāks, ja nav attiecības. Nevelti bērnam patīk iet uz skolu, ja viņam patīk skolotājs. Taču tā, mums patīk iet uz
man pat ir mīļākā pārdevēja, zina, ka viņi tur strādā, jo man ar viņu ir attiecības. Un tā ir visur. Mēs tikko to arī sajūtām, ja noteikti paņemam šo sajūtu līdzi. Un es bieži vien esmu runājis ar mamām, un viņas man, kā es to visu jūtu un izlaižu savu sevi no otras puses. Ko viņas gribētu? Lai tas būtu pēc iespējas tāds pieejamāks. Tas jau bija ļoti daudzus gadus atpakaļ. Man šķiet, es teicu kaut kad jau agrāk, būtu labi, ja mēs to darītu ātrāk. Ne tad, kad jau ir par vēlu. Lai tas ir pieejams pakalpojums mammai, kuri jūt arī pati, ka viņai to vajag. Ja, bet sevišķi, ja mēs zinām, ja, arī, lai mēs kā sabiedrība to pamanītu un pēc iespējas vairāk atbalstītu. Ja. Jo laimīgs bērns, laimīga ģimene, laimīga sabiedrība, un tā tas ir tālāk un tālāk. Un nevelti šis siltums, ja, ko es teicu, es jūtu lielu siltums. Ja, jums arī, es ceru arī siltums attiecībās, kas glābi, ja tieši tas ir tas, kas ceļ. Un dēļ tā mēs varam varoņdarbus darīt, tālāk izglītoties, censties, darīt, iet un arī ir labi rezultāti. Beigās mēs nonākam atkal pie kā? Pie pēdējā. Jā. Ir atkal ir šī tāda dzīve, kur mainās vērtības. Tas ir pats pamats. Mēs izņemam agrīno intervenciju, vēl varētu saukt kā tādu pārdzimšanu. Ir iejaukšanās, bet te notiek liela pārdzimšana. Tātad mēs noņemam nevajadzīgās vērtības, ja, un ieliekam citas. Jo bieži vien jau ir tāpat kā ar atkarībām. Ja nebūs cits vietā, tad jau nebūs tu daudz atkal atkritīsim atpakaļ. Ja? Tātad ļoti svarīgi, ko mēs ieliekam vietā. Un man mamma saka, Evita, es nezināju, ka tā var. Es nezināju, ka ir arī tā. Ka var tā iedzert kafiju, ka var iziet aplīti, ka var tā paņemt bērniņu rokās. Es nezināju, ka ir svarīgi pieskarties. Es nezināju, kad es varu dziedāt. Mums bija viens brīnišķīgs gadījums noslēdzot, lai vēl vairāk iedvesmotu bērniņš, meitenīte, viņa nerunā vispār. Jo to traumas rezultātā nevarējām neko atrast, ja nebija nekāds diagnozes, kā viss ir labi. Un mēs dziedam, mēs ļoti bieži dziedam, katru reizīti mēs dziedam dziesmītes, bieži vien es dziedu viena pati, bet tas nekas, vienalga kādu reizīti, ja kāds ir dzied līdzi, esmu laimīga. Un tā meitenīte sāka dziedāt, jūs varat iedomāties, mamma, mēs viņa sāk, atvērās, tādā smalkā, tā kā eņģelīts, tā. Fantastiski. Un nevis vienu vārdu viņa dziedāja, viņa nodziedāja dziesmiņu, ļoti skaidri saprotam, tātad viņai viss iekšā un iznāca ārā. Tāpēc fantastiski, ka es esmu laimīga, ka šis pakalpojums attīstās, ka viņš tiks nodots tālāk, un jo vairāk bērnu to saņems un ģimenes, jo laimīgāka sabiedrība. Tas tiešām ir tāds, ja. Paldies jums par uzmanību, jā, un daram, turpinam, jā, pateicos. Jā, paldies, Evita, par tādu ļoti sirsnīgu, visi ar sirsniņām aplipuši. Paldies par stāstījumu un paldies par šo aktivitāti, kā jau Guna. Reku, jā, pieteicās uz pāris vārdiem. Jā, vārds Guna tev par šodien piedzīvotu. Kolēģi, pēcpusdiena būs tūlīt noslēgusies. Dosimies savās vakargaitās. Man milzīgs paldies, ka jūs tā ļāvāties atnākt un izbrīvējāt šo laiciņu. Laikam mēs kaut kāda uztraukuma. Es sākumā nepateicu, ka mums būs arī otra domnīca, uz kuru jūs būsat aicināti rudenī sezonā. Tā kā mēs tā galīgi 100% no jums neatvadamies. Jūsu kontakti mums ir, jūsu e-pasti mums ir. Un arī nav gluži tā, ka tas, kas šeit tika no jums varbūt vaicāt, tā jūs atgrieziskā saita, ka mēs tagad tās lapas tā vienkārši iepakosim, tur ieliksim mašīnā un tā it kā nekas nebūtu bijis, brauksim mājās. Darbiņš turpināsies no mūsu puses. Arī šis apkopojums, kas tiks veikts par jūsu atgriezenisko
elektroniskajām saitēm. Mēs paskatīsimies, cik tur var būt, kas tieši vai ne, un tā mēs jums arī aizsūtīsim uz e-pastiem, jo atkal jūsu e-pasti mums ir. Skatīsimies, kā mums virzās ar šo projektu. Cerams, ka mēs neiestrēgsim kaut kādās ļoti lielās birokrātiskās, jo, ziniet, visur, kur ir projekti, citreiz ir arī visādas birokrātiskas lietas. Bet, tās sirsniņas mani stiprinās. Bet vēl ātri, es tomēr gribēju arī pateikt, es tiešām esmu piefiksējuši, es redzu, tas telefonu cilvēks, ka sakaunējos, man vajadzēja to blociņu, bet man ir tas telefons tomēr aizrauj. Bet es esmu piefiksējusi diezgan daudz lietas, bet tas, ko es varbūt tā īsi gribu pateikt, ka es arī tā sēžot un arī domājot ar visiem kopā, es domāju par to, cik patiesībā varbūt mums ir maz tie sociālai pakalpojumi pētīti Latvijā, kuri vispār mums ir tie, kuri ir pētīti. Vēl es aizdomājos, es zinu 2, bet droši vien, ka ir vēl kāds, es zinu 2, mājoklis vispirms ir pētīts, es zinu savulaik ir pētīts ģimenes asistenta pakalpojums, bet es arī vairāk tā uz citiem nemaz nevaru nosaukt, kuri vēl sociāli pakalpojumi mums būtu tā pētīt nopietni. Tātad kaut kas ir, bet, teiksim, tas nav tā ļoti sistēmiski nenotiek. Vēl es aizdomājos tieši arī par šo te pētīšanas aspektu. Tur paldies abām ievām, kaut kā veicināja to domu par to. Es domāju, mēs visi tie sociālajā domā ar to izdegšanu cīnamies, cīnamies ar izdegšanu, bet ja mēs zinātu, ka faktiski tā ilgtermiņa vai tā mūsu tā jēga, mēs tā kā ticam tam, bet ziniet, tad, kad cilvēks sāk padegt, tad varbūt mēs uz kādā brīdi vairs neticam, Bet tad, ja mēs zinātu ar kādu tādu arī pierādāmu, tādu aspektu par tādu ilgtermiņu, ka tā mūsu darbam tomēr ir tāda ietekme, to izdegšanu mēs arī ar to varētu mazināt patiesībā. Varbūt sociālā joma kopumā ir pelnījusi kādu nopietnu, vai ne, tādu pētījumu. Vienmēr sakot par visu kaut ko es te domāju, bet, protams, man vislabāk uzrunāja Evitas sirsniņas, jo tas praktiskais jau ir tas, ar ko mēs tā kā arī nodarbosimies. Un līdz ar to, mēs tiksimies rudenī. Tālu neaiziet, būsim cepat. Tā kā paldies, kolēģi. Bet vēl mazā viena lietiņa būs jāizdara jums ātri. Būs mazais, jo visas labas lietas agrāk vai vēlāk beidzas.